Re, viss ēters ir te! Pirms 10 gadiem savu muzikālo darbību rakstu rakstēja sāka Rimanta Kalniņa mūziku, izspēlējot to tautas mūzikai raksturīgā skanējumā. Pa šiem gadiem mēs esam arvien dziļāk paši vēlējušies izzināt un pievērsties tautas mūzikai un savam redzējumam un muzikāliem lidojumiem tautas mūzikā. Gaidot 10. Jubileju, pēdējo 2 gadu laikā sacerētas jaunas dziesmas un ierakstīts mūzikas albums Vidū saule, radot jaunas latviešu tautas mūzikas aranžējumus un oriģinālu kompozīcijas, kas tika prezentētas Liepājas koncertzālē Lielais dzintars, ceļot tautas pašapziņu ar uzlādējošu enerģiju un dzīves gudrību. Pirmais noteikti ir tas latviskās vērtības, tā latviešu valoda, latviešu kultūra, vicējušai laikā. Kad visi pasaulē šķobās un vislielākā ir tā brīvība, tā vērtība. Mēs sirdī varam būt brīvi, mēs varam dzīvot brīvā zemē. Un tā ir laikam paslēga, ka viss, kas iet cauri, arī caur šo tūri, tāda sajūta, redzot ir ceļš, kas apkārt notiek pasaulē. Īpakajā tautas muzikas apdarināšana attieksme pret tautas, teiksim, nu, folkloras vai mazāk folkloras vērtībām un pasniegt mūsdienīgās tirgā. Un tas būtu tas galvenais. Un šovakar redzēt to visu, kas ar dzīvi. Nu, man jau kā sievišķai būtnei, viss jau caur to sirdi. Un man liekas, ka nu, viņi fantastiski māk pieskarties sirdī caur mūsu melodijām, mūsu zemītes sajūtu. Nu, vienkārši. Es esmu sirds cilvēks, un viņi ir sirds cilvēks. Man tie jestrie, tie ritmi noteikti patīk. Tie tā kārtīgi iekustina. Vairāk jau tas tautiskais. Nu, tā ir tā latviskuma un tautiskuma, jo nu, tas vienmēr latvieti, man liekas, ir svarīgi. Šī ir tā enerģija, kas ir sakrājusies šo te ilgo laiku posmu, nu, ir šodien ir vienkārši uzsprāgusi. Un ne tikai no mums, mēs sajūtam no klausītājiem. Tas ir pats galvenais. Jau šo sestdienu jubilejas koncerttūrē rakstu raksti ceļos uz Latgales vēstniecību Goras Rēzeknē. Savukārt svētdien piestās Jelgavā. Aneta Lesīte, Lauris Dunduris, Latvijas televīzija.